Sveiki atkal! Pēc aptaujas sapratu no jums, ka viens no svarīgākajiem jautājumiem un aktuālākajām tēmām, uz kurām jūs katru reizi prasat atkārtot atbildi, ir temats motivācija. Ko nozīmē motivācija? Katram no mums motivācija un jēdziens motivācijas atšķirās. Bet ja mēs vēlamies saprast pašā startā, ko nozīmē motivācija un kā pareizi virzīties pie šī vārda un kā atrast pareizo pieeju savai motivācijai, tad es domāju, ka mums ir vajadzīgs neliels ieskats tanī, ko īsti nozīmē motivācija pēc definīcijas un jums būs vieglāk saprast, kas ir jūsu klupšanas akmens un kāpēc motivācija kādā brīdī pazūd. Tātad motivācija ir motīvu kopums, kas jūs virza uz mērķi. Pirmais jēdziens – motīvu kopums, kas virza jūs uz mērķi. Tātad svarīgākais atslēgas vārds šajā visā ir mērķis. Pie mērķa mēs vēl atgriezīsimies, jo katrai no jums tas noteikti ir savādāks. Bet motīvu kopums. Motīvu kopums nozīmē, ka tās ir jūsu izvirzītas vēlmes kā dēļ. Jūs vēlaties piepildīt savu mērķi. Motīvi mēdz būt mums katram dažādi. Motivācija raksturo vairāki momenti. Ir iekšējā motivācija un ir ārējā motivācija. Tātad, ja mēs psiholoģiski uz to skatāmies, tad cilvēkam ir divi veidi virzieni. Iekšējā motivācija ir motivācija, kad jūs esat tikai un vienīgi pārņemts ar savām sajūtām, un jums ir svarīgs savus mērķus, savus piepildījums, nav ārējie faktori, kas jūs virza uz mērķi, tātad nav atlīdzība, nav sodi par to, ja jūs kaut ko neizdarat, jūs negaidiet citu cilvēku atziņas. Tās ir tikai un vienīgi savas vēlmes, sava pašpārliecinātība par to, ko jūs darat. Tātad šī ir iekšējā motivācija. Ārējā motivācija tad, kad jūs motivē iet uz savu mērķi, jau ārēji faktori. Tātad, ja tā būtu darba vide, tad pavisam vienkārši tas ir motivējošā sistēma. Darba noteikti ir atlīdzība, vai arī, ja nav izdarīts laikā darbs, tad tas ir sots, attiecīgi motivācija ir bailes no soda saņemšanas vai kaut kādu pārkāpumu saņemšanas. Ārējie faktori var būt vēlme parādīt sevi citiem, vēlme pēc atziņas no citiem, vēlme pēc komplimentiem, vēlme, lai jūs novērtē ārējie faktori. Šīs lietas jau iedala to, ka mēs esam dažādi cilvēki, un mūsu motivācija nosaka pavisam dažādi atšķirīgi iemesli. Jebkurā gadījumā, ja jūs jūtat, ka motivācija kādā no brīžiem pazūd, tad jums vispirms ir jāsāk ar to, kāda šī motivācija ir pašā sākumā. Mums ir jāapzīmē motivācija, kura jūs virza iekšējā motivācija vai ārējā motivācija. Tikai šajos brīžos, kad jūs sapratīsiet, kas ir īstais iemesls, kādēļ jūs virzaties uz mērķi, mēs sapratīsim, kā atgūt pazaudētu motivāciju. Tādēļ ļoti svarīgi ir būt atklātiem pēc sevis un šobrīd saprast. Video laikā es varu runāt par primitīvām lietām, kā piemēram treniņi. Piemēram, vēlme pēc presītes. Viens no standarta meiteņu uzdevumiem ir gribas atgūt atpakaļ savu presīti pēc grūtniecības posmiem, vai vienkārši gribas atgūt presīti, vai vienkārši gribas vienreiz dzīvē presīti sasniegt. Tātad tur mums ir kaut kāds tauku procents uzglabājies, un šī presīte nekad nav bijusi. Mērķis – presīte. Pieņemsim, lai cik primitīvi tas skanētu, bet tieši šāds mērķis tiek izvirzīts. Tad mēs saprotam, kāpēc mēs šo mērķi vēlamies. Jo es vēlos to mērķi priekš sevis, es gribu spogulīt pati sev, savam augumam, savai labsajūtai, vai es vēlos, lai mani novērtē. Varbūt, lai mani novērtē mans vīrietis, varbūt es vēlos komplements no apkārtējiem. Kas ir šis trūkstošais elements, kas jūs virza pēc mērķa? Ir ļoti svarīgi to saprast, jo tanī brīdī,
kad jūs sapratīsiet, kāpēc jūs to darat, jūs sapratīsiet, kurā brīdī jums pazūd un kāda iemesla dēļ jums pazūd motivācija. Vēl viens svarīgs moments ir saprast, motivāciju var saglabāt tad, ja jūsu mērķis ir pietiekami tuvs. Tas nozīmē, lai es dabūtu presīti, man ir konkrētas darbības nepieciešams izdarīt. Tātad Instagramā atradu superīgu bildi, patīk man meitene, viņai ir superīga presīte. Mans mērķis vēl uz šo presīti. Kas notiek? Mērķis ir pārāk tālojošs. Tātad pirmajā brīdī, uzreiz, kā jūs sāksiet lietas labāk kaut ko darīt, jums motivācija var ļoti ātri pazust, jo mērķi nevar sasniegt ātri, mērķi nevar sasniegt uzreiz, un mērķim ir vajadzīgs daudz dažādas darbības, par kurām jūs varbūt pat nezināt, un kurām jums varbūt pat nebija gatavība. Tas ir lielākais klupšanas akmens. Jūs izvirzat pārāk tālajošu mērķi, un motivācija zūd, jo jūs nejutāt tuvošanos šim mērķim. Pirmais klupšanas akmens. Kā jūs to varat izlabot? Jūs varat izlabot pavisam vienkārši. Sākam domāt par to, mērķis ir tāls, bet kas ir pirmie mērķi, lai mēs nonāktu pie šī tālā mērķa? Sāksim ar to, ka, lai es iegūtu sev presīti, man ir jāatsāk sportot. Man ir jāatsāk sportot vismaz 3 reizes nedēļā. Tas nozīmē, ka nedēļas laikā man vajag 3 dienas pa stundai, kuras es veltīšu sev. Pirmais mērķis. Ja jūs šobrīd nesportojat, tad pirmais mērķis ceļā uz lielo mērķi būs šīs 3 reizes nedēļā pa stundai. Mēs motivējam sevi uz mazo mērķi. Sasniedzam mazo mērķi, tātad jau ir pagājušas 3 nedēļas, kad es 3 reizes nedēļā pa stundai sportoju. Pirmais mazais mērķis ir sasniegts. Kas ir jādara tālāk? Tālāk vajadzētu padomāt par to, lai šis treniņš būtu produktīvs, ļoti produktīvs un kvalitatīvs. Tātad šī stunda būtu maksimāli labi, maksimāli stratēģiski un maksimāli pilnvērtīgi izmantota. Pārliecinamies par to, vai stunda tiešām ir atstrādāta, nevis jūs aizgājāt uz treniņu un norunājāt. Pārliecinamies par to, vai esat pareizā vietā un treniņu jums sagādā prieku. Un trešais, pārliecinamies par to, vai jūs saprotat, ko jūs treniņu laikā darat. Tam ir ļoti liela nozīme. Ja jūs nesakojat līdzi, nesaprotat, aizgājāt uz vienu nodarbību, pieņemsim grupu veidu nodarbību, kur notiek lēkāšana, aerobika, varbūt jūs netiekat līdzi deju soļiem, jūs nejūtaties ērti, tas jums liek domāt par to, ka jūs nevarat izpildīt šo treniņu kvalitatīvi, un jūs sākat savu pārmest par to, ka kaut kas tajā visā nav, es negribu iet turpināt, mainat uzreiz. Treniņam ir jāsagādā baudu, tātad baudu, ne tikai jūsu ķermenim, bet jūsu mentālam es, jūsu prātam. Baudu var dabūt, var iegūt baudu pēc treniņa eiforijas sajūta, un sajūtai izejot ārā no zāles ir jābūt, yes, es to izdarīju, man tiešām tas izdevās. Nevis sajūtai, nebija īsti labi, man šķiet, ka man vispār nepatīk, man nepatīk šī mūzika, man nepatīk šie soļi, man nepatīk arī treneris. Mainat, atrodi sev citu treneri, atrodiet sev citu nodarbošanos, atrodiet sev pavisam varbūt citu veidu, bet iesākumā ir ļoti svarīgi sev radīt prieku ceļā uz galveno mērķi. Trešā lieta, kam ir jāpievērš uzmanība, tātad pirmais mazais mērķis, es darbojos 3 reizes nedēļā. Otrais mērķis, man patīk tas, ko es daru, es gūstu baudu, un tas ir liederīgs 3 reizes nedēļā. Un tad jūs sev noliekat jau mērķi, mazliet sasniegt izmaiņas vizuālā kopējā tēlā, nedaudz samazināt apjomus. Un tikai tad ir pēdējais lielais mērķis. Lai samazinātu apjomus, ja jums tikai nepalīdzēja treniņa programma, tas nozīmē, ka to varēsiet pateikt apmēram pēc mēneša. Ja jūs objektīvi skatoties, neredzat nelielas izmaiņas, es nerunāju par presīti,
Tā sešpaka, viņa ir tālu. Tur, jūs, kad ieraugat bildē sešpaku, vai jūs kādreiz esat padomājuši par to, cik daudz laika šis cilvēks ir veltījis tam, lai iegūtu savu sešpaku. Cik ilgu laiku un atdevi ir šis cilvēks iedevis tam procesam. Jūs to neredzat. Jūs neredzat, kā viņš ēd, jūs neredzat, kā viņš trenējas, bet jūs redzat rezultātu. Un jūs gribat to rezultātu. Bet varbūt jūs esat tālu no tās ikdienas, kādā ir šis cilvēks. Tā dēļ gaidīt to pašu rezultātu nebūtu īsti ētiski. Ne par to cilvēku, kuru jūs esat paņēmuši kā piemēru, ne pret sevi, jo jūs nedarat visu to pašu. Tādēļ es vienmēr iesaku padomāt. Ja pēc mēneša nav mazas izmaiņas, jo viss notiek pamazām, tad jums ir jāpiedomā pie tā, kā jūs ēdat. Noliekam mērķi mainīt ēšanu. Mainīt ēšanu atsakamies varbūt no cukura, varbūt atsakamies no saldumiem, varbūt atsakamies no karameļu lates, kurā ir ļoti daudz kalorijas patiesībā, varbūt atsakamies no kaut kāda krosāna no rītiem, kurš iet pie kafijas kopā ar jums, un varbūt jūs vispār saprotat, ka jūs kustaties pārāk maz ikdienā. Tātad šīs te lietas mazās motivējošās jūs aizvedīs līdz mērķim, un tādēļ ir jābūt virzībai pamazām, pamazām, pamazām es ieviesu treniņus, pamazām, Es uztrenējos tā, ka es varu treniņā kvalitatīvi strādāt un man patīk treniņš. Pamazām es tiku līdz sajūtai, ka man pēc treniņa ir eiforija. Pamazām es palielināšu slodzi līdz lielai intensīvai slodzei. Un nevis tas notiks uzreiz. Metīšos iekšā pirmajā treniņā tik grūtā, cik varu. Man paliks slikti, vēlme iet turpināt nebūs. Treniņš arī īpaši vairs nepatīk. Pazūd vēlme, jo mērķis startā bija tikai un vienīgais sešpaka. Jūs nedomājāt par to procesu, kas jūs aizved līdz tam mērķim, un cik daudz mazo mērķu vēl ir pa ceļam jāsakārto. Uzzīmēju jums piramīdu, jo interesējoties par dažādu psihologu teorijām, visur kā viens bija redzams motivācijas piramīda, kas ļoti labi izskaidro arī to momentu, kāpēc mēs bieži atmetam ar roku. Tātad pirmais iemesls bija tas, ka mēs uzliekam sev pārāk lielu mērķi, un mērķis nav sasniedzams īstermiņā. Lai no tā izvairītos, mēs jau runājam, ka mēs uzliekam daudz mazus mērķus, kurus mēs ik pa laikam sasniedzam, un tādā veidā motivējam sev iet uz priekšu ar mazākiem solīšiem. Vēl viens labs veids, kā izprast motivāciju, kur notiek mums iekšpusē. Pirmais motivācijas piramīdā lejā ir fizioloģiskas vajadzības. Fizioloģiskās vajadzības, un šeit vēl ir drošība. Tātad, ko tas nozīmē? Šī te piramīda nozīmē to, ka kamēr jūs neesat šo te pirmo līmeni sev piepildījuši maksimāli, un kamēr jūs šeit nejūtaties drošībā, un kamēr nav apmierināts jūsu fizioloģiskās vajadzības, jūs nevarat kāpt augstāk. Tātad motivācijas pamatā ir vispirms dzīvē justies droši, drošībā, un fizioloģiskās vajadzības kā ēšanā, mazgāšanās, jumts virs galvas, lai tas viss būtu nodrošināts. Ja tās lietas jums ir un jums ir drošība par savu nākotni, tikai tad jūs varat virzīties motivācijas piramīdā uz augšu. Tātad otrajā mums ir cieņa un piederība. Ko nozīmē cieņa un piederība? Tas nozīmē, ka jums ir ģimene, jums ir mīlestība, jūs saņemat sajūtas, kas rada piederību un kas dod cieņu. Cieņa var būt no kolēģiem, cieņa var būt no ģimenes, cieņa pret jūsu brīvo laiku un cieņa pret jums kā personību. Tātad šeit jau nākamais, ja šeit ir viss pirmajā līmenī sakārtots, jūs varat iet uz augšu.
Un augšā ir šī piederības un cieņas sajūta, jo jums ir milzīgs atbalsts no ģimenes. Un jūs ģimenē jūtaties novērtētas, jūs ģimenē jūtaties cienītas. Jums nav problēmas pajautāt savu brīvo laiku, tās trīs reizītas nedēļā treniņiem. Un tad ir pēdējais, uz kuru mēs varam iet, un tas ir pašrealizācija. Pašrealizācija. Svarīgākais faktors motivācijai un motivācijas realizēšanai ir pašrealizācija. Tātad šī veselīgā veida, dzīves veida, veselīgā dzīves veida uzsākšana un noturēšana, motivācijas nezaudēšana ir iespējama tikai tad, ja jūs šos divus apakšpunktus esat sev sakārtojuši. Jūs varat šajā piramīdas augšdaļā pašrealizēties. Kā mēs to darām? Katrs to dara savādāk. Kāds iet studēt? Tāpat kā es to izdarīju, 32 gados izlēmu iet vēlreiz studēt. Kāds nodarbojās ar sportu, bet šo te faktoru, veselīgs dzīvesveids un sportisks dzīvesveids, aktīvs dzīvesveids, sauksim kādam tā ir tikai sešu, kāds domā par veselību, kāds domā par augumu, bet lai šeit noturētos, jums ir jābūt iekšējai motivācijai, nevis ārējai motivācijai, ka jūs no šeienes uzlicat augšā, gribat pašrealizēties, bet gaidat tikai un vienīgi novērtējumu no ārpasaules. Jūs to darat kādam citam. Jūs gaidat komplimentus par saviem sasniegumiem. Jūs varbūt jūs gaidat, ka vīrs jums pateiks, jūs labi izskatāties. Un tas ir vienīgais iemesls, varbūt, kas jūs spēj motivēt. Bet tā nav jābūt. Jābūt ir tā, ka šeit jūs jūtaties apakšā drošībā. Jūsu fizioloģiskās vajadzības ir nodrošinātas. Jums nav jādomā par rītdienu. Nākamais ir, jums ir cieņa un sajūtas ģimenē. Jūs varat uzticēties viens otram. Un jums vīram nav jāpierāda, ka jūs labi izskatāties. Un jums vīram vienkārši gribat būt laba sieva. Jūs gribat būt saviem bērniem laba mamma un spēcīga mamma. Un pēdējais, jūs tad varat pašrealizēties. Jūs varat iet studēt, jūs varat iet uz sporta zāli, un jums nebūs nekad jākaunās par to, ka jūs vēlaties to uzsākt darīt. Jums nebūs nevienam ģimenē jāpierāda, ka ziniet, jums arī visiem tagad tā ir jādara, jo es tā darīšu. Nē, paša pietiekama sieviete to dara sev. Nevis to dara kādam citam, nevis to dara ģimenei. Man bieži jautā, vai bērni nav motivācija? Nē, bērni nav motivācija. Motivācija ir manas sajūtas. Motivācija ir tas, ka es darbojos ar sevi, es sevi mīlu, es dodu savam ķermenim veselību, es dodu savam ķermenim ilgāku mūžu, es gribu saglabāt jaunību un tā tālāk. Tur ir daudz dažādu faktoru, kādēļ es to daru. Un mani bērni, to redzot, mani par to cienīs. Bet tas nav viņu dēļ. Tas nav tāpēc, ka tas būtu man cienīgais uzdevums. Es to daru sev. Bet sev pašrealizāciju es varu izdarīt tikai tāpēc, ka es jūtos drošībā mājās, tikai tāpēc, ka es mīlu savu vīru un nevis gaidu, ka viņš mīlēs mani, bet es dodu sevi, negaidot pretī neko. Un tad tajā te piramīdā es varu justies droši augšā un paši realizēties. Ja man sabruks apakša drošība un man vairs nebūs drošības sajūta par rītdienu, man pazudīs spēja paši realizēties. Man nebūs vairs spēka, nebūs vairs domas tam par to un visticamāk arī finansiāli es to nevarēšu atļauties. Lai gan, ja mēs runājam par sportu un vienkārši aktīvu dzīvesveidu, nevienmēr tas atdurās pret finansēm. To var darīt mājās, to var nav jāiziet ārā pat uz sporta zāli, tas nav obligāti. To var noorganizēt arī tāpatās. Tātad doma, ko es gribēju pateikt, kāpēc jūs bieži pazaudējat spēju darboties tālāk, un jūs motivāciju pazūd. Pirmais punkts, pie kā mēs atgriežamies, ir tas, ka jūsu mērķi bija par tālu,
jūs aizmirsāt, ka līdz tiktu līdz tam lielajam mērķim vēl ir vismaz 3-4 mērķi starpā. Otrais punkts, šajā te piramīdā jūs nejūtaties labi. Jūs visticamāk, ja pat jūtaties labi par savu drošību un par rītdienu un par mājām, tad jautājums tāds ir jūsu attiecības ar vīru, vai jūs to darat sev, vai jūs uzturat sev veselību, vai jūs esat sākuši aktīvu dzīvesveidu sev, vai jūs gribat pierādīt viņiem kaut ko. Un ja šāds iemesls ir, ja šie tie ārējie motivācijas faktori, tad šeit jūs ilgi nevarat uzglabāties. Jo jūs gaidīsiet šo tā, nepārtraukto atziņu no pārējiem. Un kāpēc, lai viņi jums to dotu? Jo viņiem var būt pilnīgi vienalga. Viņi var nesaprast jūsu sajūtas. Viņi nezina, ko jūs iekšā savā ķermenī domājat. Kā jūs jūtaties savā ķermenī. Viņi to nezina, tāpēc, ka viņi nav jūs. Un tādī brīdī ir jāsaprot viens. Atziņa ir jādod jums katrai pašai. Pēc izdarīta treniņa ar laimes sajūtu, paskatoties spogulī, yes, tas ir vēl viens treniņš, kuras izdarīju. Tā ir vēl viena veselīga dzīves diena. Tas ir vēl viens ieguldījums manā nākotnē. Tā ir atziņa. Tas ir kompliments. Un tad jūs beigās, pēc kaut kādu ilgāku laiku, arī spējat atpakaļ saņemt savu lielo mērķi sešpaku. Protams, ka tas viss ir ļoti primitīvi izskaidrots. Tajā ir daudz dziļāka doma, bet domāju, ka priekš šī video un meitenēm, kuras man prasīja par to, kā nepazaudēt motivāciju, bija tieši šis stāsts par to, ka kā nepazaudēt motivāciju attiecībā pret treniņiem un kā nepazaudēt motivāciju attiecībā pret pareizāku ēšanu. Kā arī ļoti forši, man šķiet, mums visiem palīdz par motivāciju saprast. Tātad zinātniski ir pierādīts, ka ja jūs darat to sev, domājot par savu pašu realizāciju, tad problēmu nesagādās šis te process, un jūs nezaudēsiet motivāciju, jo procesa laikā jūs būsiet baudu un prieku, taču, ja jūs to darīsiet tikai un vienīgi kādam citam, un varbūt jūs pat nenojaušat šobrīd, ka jūs patiesībā ļoti gaidat atziņu no citiem, ka jūs ļoti gaidat to novērtējumu no citiem. Jums ir vienkārši jāmēģina būt atklātām pret sevi un padomāt, vai tiešām jūs darat to sev. Un tad, ja jūs neseņemat to atziņu brīdī, kad jūs varbūt sajūtāt, kad ir rezultāts, jūs pilnīgi noplokat. Un tad, kad jūs noplokat, tad arī rezultātu gribas pamest. Tā kā vēl viena lieta, ko ir vērts ņemt vērā, darot sev, jūs gūsiet baudu no procesa, un gūstot baudu no procesa, tas sniedz lielākus rezultātus. Savukārt, darot to kādam citam, jūs pārāk daudz novirzat savu enerģiju un domas uz citiem, neseņemot baudu no procesa un attiecīgi attālināties no mērķa. Tad nesen vēl kādu laiku iepriekš es jums teicu, ka bieži, visbiežāk tas notiek tā, ka jūs atrodat Instagramā kādu bildi, kas ir kā vizuāls tēls tam, ko jūs vēlaties panākt. Piemēram, kādu rezultātu jūs vēlaties iegūt uz savu ķermeņu. Visbiežāk ir tas, ka jūs nepadomājiet par to, cik šis cilvēks ir ieguldījis laiku, cik prasīja laiku tikt līdz tādam ķermenim, jo jūs taču gribat uzreiz to ķermeni, bet jūs nezināt tātad, cik daudz un cik stundas dienā tiek patērētas šim te ķermenim, kuru jūs esat izvēlējušies kā demo savējam. Tātad jums ir jāsaprot motivācijas, viens no faktoriem ir saprast, ka cik ieguldīts laiks ir ceļā uz mērķi, tāds ir rezultāts. Jūs nevarat prasīt, lai no jūsu minimāli ieguldītā laika būtu maksimālais mērķa sasniegums. Tas nav iespējams. Tas nav iespējams nevienā vietā. Jūs arī, ja jūs runāsiet par darbu, jums darba devējs konkrēts stundu skaits atbilst konkrētam novērtējumam, konkrētai samaksai. Tātad tas, cik daudz jūs izdarat, ir tas, kāds būs jūsu sasniegums. Un jūs nevarat gaidīt, kad ar ķermeni būs savādāk. Nu man ir 15 minūtes, 3 reizes nedēļā padarbošos, tas ir labāk nekā nekas, un tad jau gaļ jau tikšu pie tā savu mērķi. Ar tādu attieksmi jūs nevarat tikt pie mērķi.
Jums ir jāstrādā maksimāli, jums ir jādod maksimāla atdeve, un tad, kad jūs varat pielīdzināt un teikt, es ieguldīju tik daudz laika un darba, un rezultāts nav. Tas ir cits stāsts. Tad mums ir jāmeklē iemesli, kāpēc šis rezultāts nav, jo tam var būt blakus faktori, kas jums traucēja. Bet ja jūs sakat, es mazliet esmu patrinājusies, un man joprojām nav nekāds rezultāts, tad problēma tomēr ir jūsu patērētajā laikā attiecībā pret to, cik augsts ir uzstādīts mērķis. Vēl viens ļoti svarīgs aspekts, kas spēja mums dot motivāciju, ir mūsu ikdienas sajūtas. Jo cilvēks ir mazāk laimīgs, jo cilvēks mazāk spēja priecāties par dzīvi, jo mazāk ir motivācija. Bet ir ļoti liela saistība tieši tam, ka šīs te lietas spēja izlabot aktīvus dzīvesveids. Kļūstot aktīvam un ieviešot vingrošanu savā ikdienā, jūs spējat ķermenim dot bioķīmiskajos procesos, jums izstrādājās vielas, kas spēj dot prieku par dzīvi, kas spēj dot prieku par sevi, un savukārt tie ir divi faktori, kas veicina motivāciju. Tātad atgrieztais aplis. Par šīm vielām un vairāk par bioģīmiskajiem procesiem es noteikti varētu runāt citā video, bet ceru, ka ar šo video es jums palīdzēju saprast, kā īsti strādā motivācija un varbūt kas jums pietrūkst. Līdz tam, lai motivācija būtu lielāka. Tā kā paldies, ja noklausījāties līdz galam, ļoti priecāšos, ja piesakosiet, nospiedīsiet like vai ieteiksiet kādam savam draugam, lai noskatās šo video, tas, protams, man būs ļoti liels prieks un iemesls taisīt vēl šādus video par dažādām tēmām, kuras jūs paši man arī ieteiksiet.